Ziemas riepas ar radzēm ir parasta lieta automašīnām, bet kādā nolūkā tādas būtu nepieciešamas velosipēdiem? Sikstvadītājs Baltijā Arnis Jaudzems zina pareizo atbildi. Šogad mēs esam izdomājuši tādu traku lietu, iznomāt velosipēdus arī ziemā, un esam tam sagatavojušies, esam aprīkojuši mūsu velosipēdus ar ziemas riepām, gatavi jebkuram laikapstākļiem. Skatīsimies galvenais, lai Rīgas doma pilda savus solījumus un tīra sniegu arī no veloceliņiem, nevis krāja tur čupas. Un tad mūsu velospēdi ir gatavi. Visi, kas vēlās, kā pircu, izmēģina, kā tas ir braukt ar velospēdi ziemā. Siks trakā ideja sniegs atbild uz neatbildēto jautājumu, kā krustām šķērsām sazīmētie veloceliņi tiks izmantoti ziemā. Lai tie nekļūtu par sniega krautuvēm, vēl vajadzīgs kāds, kas gatavs pa tiem braukt arī februāra salā. Izrādās, ka gribētāju netrūkst. Protams, kad radās šī trakā ideja, bija jautājums, vai kāds vispār vēlēsies ar to braukt. Bet tāpēc mēs aptaujājam tos klientus, kas izmanto mūsu pakalpojumus pastāvīgi, un no viņiem 50% atbildēja, ka, ja gadījumā nebūs šausmīgi nekāds traks, tad, protams, ziemā viņi ir gatavi braukt. Un pēdējos gadus jau tās ziemas arī nav nemaz tik sniegainas, nav nemaz tik augstas. Ja temperatūra ir ap 0 vai pat plusos, kāpēc gan ne? Bet nu, par tām riepām. Gatavojoties ziemas sezonai, pazīstamie Nomas velosipēdi ir atbilstoši aprīkoti. Mēs arī gatavojoties ziemas apstākļiem, gan sniegam, gan ledum, esam uzlikuši velospēdiem arī ziemas riepas ar visām radzēm. Tā kā piemērot ziemas apstākļiem, bet nu jāsaprot, ka riepas negarantē to, ka laiks nebūs slidens. Tāpat kā automašīnām ziemā jābūt piesardzīgi arī ar visām ziemas riepām, tas pats ar velospēdi. Tā kā ziemā velobraucēji tomēr būs krietni mazāk nekā vasarā, augstajā gada laikā darbosies tikai 5 populārākie velonomas punkti, kuros pavisam būs 30 velosipēdi. Šie punkti atzīmēti ar zilu sniegpārsliņu, un pastāvīgajiem abonentiem netiks prasīta papildus maksa. Kā visu ziemu, par tiem pašiem 30 eiro, kuriem braucāt vasarā, varat turpināt braukt arī ziemā.